VFS Films, Latvijas televīzija, Valsts kultūra kapitāla fonds un Sabiedrības integrācijas fonds piedāvā. Trīs gadus pēc neatkarības atgūšanas, 94. Gada augustā, Latviju pameta Krievijas karaspēks, okupantu karaspēks. Latvija nesvinēja. Tas bija garu mocību beigas un arī sākums nākamajām. Kas reiz bijis, nekad nebūs noslēdzies. Pat zināmais pārsteidz, ja uz to citādi paskaties. Atslēgas. Gadsimta vēstures atradumi. Otrā pasaules kara beigās Vāciju piemeklēja sociāls sprādziens. Simtiem tūkstoši vācu sieviešu veica abortus. Tūkstošiem laida pasaulē bērnus bez tēviem. Vācijai pāri bija gājusi padomju armija, izvarotāja armija. Pārnestā nozīmē to pašu var teikt par padomju armiju Latvijā. Šis būs stāsts par 50 gadu ilgu izvarošanu, par sāpīgu abortu 90. Un par nepārējošām posttraumatiskām sekām joprojām. Baltija padomju impērijai bija viena no svarīgākajām aizsardzības līnijām. Galējais rietumu bastions, karaspēku koncentrācija te bija milzīga. Precīzs militāru personu skaits nav zināms. Dažādi avoti par dažādiem laikiem min 200 līdz 350 tūkstošus. Latvijā vien 50 gados bija dislocētas 3009 karaspēka daļas vairāk kā 700 vietās. Ārpus pilsētām tās aizņēma 1640 kvadrātkilometru platību. Tās ir 5,5 Rīgas. Flote bāzējās visās lielajās ostās. Aviācijai izbūvēti 22 lidlauki, kodolkaram 12 balistisko raķešu palaišanas šachtas. Pastāv uzskats, ka Latvija tolaik bija visblīvāk militarizētā teritorija pasaulē. Pati kā viena liela karabāze. Karā te visu noslaucītu no zemes virsas. Kad es domāju, kur filmēt šo stāstu, es sapratu, jebkur varētu. No 26 Latvijas rajoniem armijas nebija tikai divos. Un vēl šodien, kaut tā jau sen ir prom, visa Latvija ir kā nosēta ar piegānītiem silikāta ķieģeļu un betona drupu džungļiem. Gribas aizbēgt no tā visa, pakāpties pāri. Bet pat mūsu gaiziņš neizspruka. Šī staltā egļu audze nav visdabas, bet Krievu armijas dāvana. Tās iestādīja 50. Lai nomaskētu šeit plānotu kodolraķešu šahtu. Projekts bija grandios, jau paguva uzraut armijas bāzi pārdesmit kilometrus tālāk Mārcienā un īpašu betona ceļu caur Bērzauni. Pirmās raķetes bija tik smagas, ka parastie ceļi tās neturēja. Bet tad, kāds Krievu virsnieks, izrādās amerikāņu spiegs, slepenos plānus atklāja. Spiegu sodīja ar nāvi, bet arī projektu bija jāapglabā. Palika tik vien kā eglītes uz kapu kopiņas. Nāves briesmas Latvijai draudēja arī no lielā bruņojuma. Īpaši daudz munīcijas noliktavu koncentrējās ap Rīgu, Inču kalnā, Cekulē, Mangaļsalā, Garkalnē, kā uz pulvermucas. Ekoloģisku katastrofu izraisīja veco aviācijas bumbu iznīcināšana Kurzemes krastā. Jūrā nokļuva liels daudzums fosfora, tas atgādināja dzintaru un daudz cilvēku no tā guva apdegumus. 3000 karaspēka daļu. Apmēram tikpat Latvijā šodien ir apdzīvotu vietu ar vismaz trim mājām. Bet armija sev un savām ģimenēm pilsētas būvēja pati. Kā valsts valstī, pašpietiekama un izolēta. Skrundas armijas pilsētā, bet tā nebūt nebija lielākā, bija dzīvojamās mājas ar 540 dzīvokļiem. Vēl 1000 vietu kazarmās. Slimnīca, poliklīnika, skola, bērnu dārs, klubi un sporta zāles, veikals, ēdnīcas, garāžas, siltumnīcas, pirts, iedzīvotāji. Vairāk kā pašā Skrundā. Mana laimīgā padomju bērnība pagāja laukos ādažu poligonā. Tas bija lielākais artilērijas poligons Baltijā. Mežā spēlējāmies tanku bedrēs un ierakumos. Vecās čūnī mums bija kara muzejs. Gāzmaskas, šinēļi, ķiveres, lauka telefoni. Kalašņikovu patronu čaulītes
Šautuvēs varēja grābt ar lāpstu. Pie mājas bijām uzslējuši zīmi. Stoj, streļājot. Tie visi bija atkritumi, ar kuriem pilni meži. Ja kāds apgalvo, ka padomju armijā bija kārtība un viss tika izvazāts tikai promijot, muļķības. Mūsu zeme bija smagi piegānīta jau pirms tam. Tūlīt pēc neatkarības atgūšanas, 91. Gada augusta beigās, viens no pirmajiem Latvijas parlamenta lēmumiem bija prasība izvest PSRS karaspēku. PSRS sabruka, karaspēks pārgāja Krievijas jurisdikcijā, un tad arī sākās starpvalstu sarunas par izvešanu. Cerīgi sākās. 92. Gada februārī pirmais sarunu rauns, un jau martā pirmā armijas daļa brauca prom. Kaut tā bija mazītiņa, nenozīmīga vienība salasgrīvā, Krievija to izveda ar lielu pompu. Tikai vēlāk atklājās, ka jau pirms tam pa kluso no Latvijas izvesti pēdējie kodolieroči un nesēja raķetes. Tas bija patiesais signāls, ka Krievija nolēmusi armiju izvākt. Pretēji tam sarunās tā vēl ilgi kaulējās par izvešanas nosacījumiem. Agrākais Latvijas-Krievijas attiecību medus mēnesis drīz pārauga ellē. Sarunas bija smagas un garas. Krievijas pirmās prasības bija nesamērīgas. Armijai te jāpaliek vēl 7 gadus, un tai jāpiešķir diplomātiskais statuss. Vēl ilgāk jāpatur skrundas un irbenes lokatori un tosmars flotes bāze. Latvijai jāpalīdz celt militāristu dzīvokļi Krievijā un vēl jāmaksā Krievijai kompensāciju par šeit atstātajiem īpašumiem. Latvija turpretī prasīja kompensāciju par zaudējumiem, kas tai nodarīti esot PSRS sastāvā. Krievija, kaut bija oficiālā PSRS mantiniece, to kategoriski noraidīja. Kamēr saruna delegācijas spēlē pingpongu, faktiskā armijas izvākšana notika pilnā sparā un pilnīgā patvaļā, bez jebkāda tiesiskā regulējuma un Latvijas iespējām iejaukties. Bija mežonīgie 90. Armijas komandieriem vienreizēja iespēja uzvārīties. Sākās brutāla izlaupīšana. Tika iznomāti un tirgoti gan nekustamie īpašumi, gan viss, kas kusta. Pat Latvijas zemesardze savas pirmās pistoles pirka caur starpniekiem, apzinoties, ka tās nāk no krievu noliktavām. Pie Liepājas vietējie no armijas nopirka īpaši toksisku raķešu degvielas komponentu un to izlietoja kā kurināmo katlu mājās. Armijas aviācijas skolā Rīgā paši armīnieki izvaroja savu Ļeņinu. Statujai noplēsa vara plāksnes un iztirgoja kā krāsaino metālu. Neskaitāmas armijas ēkas tika pamestas ar izrautām apkures trubām un kabeļiem. Meži armijas daļu teritorijās izcirsti. Kad armija jau bija prom, vēl palikušo izvazāja vietējie vandāļi. Latvijas valsts bija noteikusi, ka īpašumi, gribi negribi, jāpaņem pašvaldībām. Kaut nespējām palīdzēt pat ar naudu apsardzei. Gadiem ilgi šie grausti ir stāvējuši un joprojām stāv pamesti. Skrundas radiolokācijas stacija bija vienīgais objekts, kur palika krievu armija. Vēl 4 gadus pēc galīgās izvešanas 94. Jaunā lokatora nepabeigto jaunbūvi Latvija par amerikāņu naudu svinīgi uzlaida gaisā 95. Gada 4. Maijā, tā teikt, uz Krievijas neatgriešanos. Bet par vecā lokatora izmantošanu Krievi maksāja nomu – 5 miljonus dolāru gadā. Šī tad arī bija vienīgā nauda, ko Latvija no Krievijas saņēma. Smieklīgs nekas pret atstāto postažu. Latvija padevās. Visā sarunu laikā Latvijas valdības delegācija nereizi nerosināja Krievijas armijai piešķirt okupācijas karaspēka statusu. To dēvēja vienkārši par ārvalsts karaspēku. Tādējādi Latvija pati sev atņēma iespēju prasīt kompensāciju par okupācijas laika zaudējumiem. Sarunu mērķis bija viens – dabot viņus ārā, pēc iespējas ātrāk, lai ko tas maksā. Vai kaut kas līdzīgs nenotiek izvarotas sievietes galvā pirms abortu? Tu raudi un saproti, ka sāpēs, un ka izvarošanas sāpes tas vienalga nemazinās. Pēc citu iespēju neredz. Līgumu par armijas izvešanu Latvija un Krievija noslēdz teju post factum, kad gandrīz visa armija jau bija prom 94. Gada 30. Aprīlī. Līdz izvešanas beigu termiņam 31. Augustam atlicis tikai pārkāpt asti. Sarunas bija ilgušas 2 gadus. Un tāpat gala vienošanos no Krievijas izspieda nevis Latvija, bet ASV. Prezidenta Klintona administrācija darbojās kā neformāls starpnieks.
Tā kā līgumu noslēdza jau pēc faktiskās bāzu pamešanas, daudzi punkti izklausījās smieklīgi. Krievijas federācijas bruņotie spēki neizmanto dislokācijas vietas komerciāliem mērķiem. Jebkādus celtniecības darbus, arī demontāžu, var veikt tikai ar Latvijas Republikas piekrišanu. Uztams mantas iznīcināšana Latvijas Republikas teritorijā nav atļauta. Bruņotie spēki nodrošina Latvijas Republikas apkārtējās vides aizsardzības likumdošanas aktu ievērošanu. Kad piedzēries tēviņš krogā uz salvetes ušņāpi, ka nekad nav dzēris un nedzeris, jūs viņam ticētu? Latvija izlikās, ka tic. Vēl sāpīgāka bija līguma norma par tā sauktajiem militārajiem pensionāriem. Latvija piekrita atstāt šeit uz dzīvi vairāk kā 22 tūkstošus atvaļināto krievu virsnieku un viņu ģimenes kopā pie 100 tūkstošiem personu. Vēlāk atklājās, ka vēl vairāki tūkstoši krāpnieku šeit palikuši ar viltotiem dokumentiem. Vārds pensionāri izklausās pūkai nevainīgs, kaut patiesībā no padomju armijas varēja atvaļināties jau ap 40 gadu vecumu. Šie nepilsoņi vēl gadu desmitiem būs kā bumba ar laika degli mūsu sašķeltajā tautā. Krievijas prasība atstāt pensionārs bija kategoriska. Labdarība pret tautiešiem? Jaunā Krievijas ārpolitikas koncepcija paredzēja, cik vien iespējams, paturēt krievvalodīgos iedzīvotājus bijušajās padomju republikās jeb tās augtajās tuvajās ārzemēs, jo tur viņiem jākalpo par atbilstošu iedarbības sviru ilgstošai perspektīvai. Politikas vērotāji atzīst, ka tieši šī Krievijas svira Ukrainai atņēma Krimu. Līgums piesmēja Latviju, jo lielāko daļu atbildības par okupācijas seku likvidēšanu uzvēla nevis okupantam, bet pašam nabaga okupētajam. Joprojām, desmitiem gadu pēc armijas aiziešanas, pašvaldības, Latvijas valsts meži vai privātie tērē vaiprātīgus miljonus, lai tiktu no šīs cūcības vaļā. Demontē, šķūrē, rekultivē – tie visi ir Latvijas zaudējumi. Taisnīgs līgums liktu ciemiņam aiz sevi satīrīt pašam. Taču nekāds, pat visskrupulozākais līgums, nespētu izdzēst to, ka okupācija ir izvarojusi mūsu sabiedrību. Gaiziņa netapušās raķetu bāzes armīnieku mikrorajonu Mārcienā vietējie vēl tagad mīlīgi sauc par Gorodok pilsētiņu. Pusi pilsētiņas ir tukši grausti, pašvaldība nejaudā tos nojaukt. Otra puse sāk pārvērsties par sociālo izgāsturi. Uz šejieni pārvieto nelabvēlīgos. Vai šāds Gorodok mazajai Mārcienai ir labāks par padomju laiku? Man šķiet, mums visiem galvā ir tāds Gorodok. Postpadomju cilvēka mentalitātes pretīgais kakts. Un pagātnes smaka no tā saindē pārēju. Daļa no šīs mentalitātes ir nostaļģija. Optimisti krievu armijas paliekās redz turismu potenciālu. Vēsturi noteikti ir jāstāsta un labi piemēri patiešām ir. Taču tam nevajag padomju armijas muzeju katrā pagastā. Es gribu Latvijas turismā ar atkal uzceltu gaiziņu skatu torni, nevis ar neskaitāmiem atgādinājumiem par mūsu izvarošanu. Ja kāds turists augst redzēt sajātu zemi, lai brauc uz Krieviju.